Līzuma pagasta pinkās ar svinīgu kapsulas iemūrēšanu nākamajām paaudzēm nu pat aizvadīti spāru svētki jaunu uzņēmējdarbības objekta būvniecībā. Būvniecība notiek projekta ražošanas noliktavas ēkas ar biroja telpām izveida Līzumā ietvaros. Projekts ļoti ātrā tempā ir tapis. Sapratām, ka būs valsts atbalsts, kā saka, Covid nauda vai neteiksim. Aktīvi mēs kā uzņēmēji kopā ar pašvaldību to visu sākām risināt. Dotai brīdī viss ir veiksmīgi beidzies, naudiņa ir piešķirta, projekts ir atbalstīts. Nu, paldies Gulbenes novada domē, kad uzņēmās risku, bez valsts atbalsta uzsāka jau visu būvniecību, noslēdz ar celtniekiem līgumu un ir izmaksājuši, cik es zinu, jau visu savu līdzdalību šinī projektā. Nu, kas neriskē, tas nedzer šampāni. Ar šodienas acīm skatoties uz to, ka mēs uzņēmāmies risku un sākām būvēt, negaidot līguma akceptu, varam teikt, ka tas bija pareizs lēmums. Zinām, kā šobrīd materiāli sadārdzinājušies un tas, kas šobrīd ir paveikts, ir izdarīts par cenām, kas ir pirms šīs situācijas ar pieaugumu un šīs metāla konstrukcijas, kas ir uzbūvētas un smilts, kas ir atvesta, viss netiks pārskatītas cenas. Tā kā negaidam mēs nekādas korekcijas lielas tīri no projekta viedokļa. Protams, būvniekam šobrīd ir sadārdzinājums. Sadārdzinājums būs tam procesam, kas ir uz priekšu, nevis tas, kas ir uz aizmuguri. Tā kā, manuprāt, risks ir attaisnojies ar uzviju. Projekts paredz publiskās infrastruktūras un industriālo telpu izveidi ne mazākā 8000 kvadrātmetru platībā, kā arī piebraucamā ceļa 287 metru garumā pārbūvē ar asfaltētu segumu. Tiks radītas vismaz 94 jaunas darba vietas, piesaistītas privātās investīcijas, kā arī par vairāk nekā 6 hektāriem samazināta degradēto teritoriju platība. Prieks par to, ka būs jaunas telpas uzņēmējam, uzņēmējs vairāk varēs domāt uzreiz jau par iekārtām, par darbiniekiem, ko labāk izdarīt. Nu, atkrīt šis jautājums – celtniecība, nu, kas ir viss tāpat ar saviem kreņķiem un bēdām. To izdara pašvaldība, nu, tas ir liels atbalsts uzņēmējiem. Lielākais pienesums tiešām ir tautsaimniecības attīstībai uzņēmējiem, un mēs kā pašvaldība vairāk kā vidutājs, jo saprotam, ka ne visos gadījumos uzņēmējs var uzreiz sev kaut ko uzbūvēt ražošanai un investēt arī ražošanas iekārtās. Un ja ir iespēja iznomāt telpas un investēt ražošanas iekārtās, tad bieži vien uzņēmuma attīstība notiek ātrāk un straujāk, un ja mēs no pašvaldības puses varam nākt pretī un piedāvāt telpas, kuras var iznomāt un attīstīt tālāk uzņēmēju darbību, tad viss var notikt krietni raitāk un labāk. Šis ir pašvaldības viens no lielākajiem projektiem finansiālā apjoma ziņā, kas ir uzņemts pēdējos 10 gados, tīri viena objekta uzņēmēju ziņā ieviešanā. Ar pašvaldību, ar lielu apņēmību arī skatās nākotnē, ka šis nav tas pēdējais lielais projekts. Tad šī tendence un uzrāviens tiek uzņemts ar jaudu un ceram, ka vēl un vēl būs šādas te iespējas piesaistīt finansējumu un radīt attīstību Gulbenes novada. Kausar klātesošie, Gulbenes novada potenciāls allaž bijis, ir un būs uzņēmējdarbība. Tā kā visi zin, ka Gulbenes novadā industriālais centrs ir Līzumā, un nu, tā ir loģiskā sakritība, ka te viss attīstās un iedzīvotāji dzīvo darbinieki Gulbenē, strādā Līzumā. Nu, tā ir mūsu nākotne un izaugsme. Gribas novēlēt tiem uzņēmējiem, kas šeit strādās, darbosies, lai viņiem ir veiksme, izdošanās. Un tiešām bizness ir ilgstošs un attīstībā tāds, kad gribas, lai vēl ir kāds objekts šeit Līzumā blakus un vēl mēs kādu ražošanas ēku uzceļam. Un, protams, gribas, lai tā attīstība ir vienmērīga ne tikai visu Latviju, pa visu novadu. Un mēs arī ar cerībām skatāmies uz uzņēmējiem pilsētā un vēl arī kādā citā pagastā. Jāpiebilst, ka projekta kopējās izmaksas ir vairāk nekā 5 miljoni eiro, no tiem aptuveni miljons eiro ir pašvaldības finansējums. Sandra Zariņelvis, Cāzers, RTV.